Re! Viss ēters ir te! Pats mākslas darba skolotājs darbu veidošanu uz kartona kastēm salīdzina ar puzles līkšanu. Tā atšķiras vien ar prasmi savietot papīra gabaliņus, lai laukumi savā starpā savienotos, izveidojot mozaīkas efektu. Un te ir divi varianti. Vai nu es meklēju žurnālos to gabaliņu, ko man vajag, vai otrādi es lai noplēšu, un tad es atrodu to vietu, kur viņš visvairāk ir piemērots. Un pamatā es tā kā no galvas taisu. Ja, es kaut ko, ja man kaut kāda problēma rodās, es tur ātri sameklēšu vai no kādu savu fotogrāfiju vai internetu pamēģināšu kādu, tad beigās tā žāvētā būti īsti izskatās, lai gan kurš tā būti nav ēdis. Ja. Par mākslas darba puzles gabaliņiem pārtopa dažādi žurnāli izgriezumi, arī cilvēku portreti, tādējādi ieliekot arī personības auru. Te bija modelē skaista kleita pumpaina, tur bija Ferrari mašīna. Ja viņš tiek salikts no tām mazām gabaliņiem, no katra izplēst cārā. Process ir nomierinošs un to var veikt paralēli, klausoties kādu audiogrāmatu vai seriālu. Taču pašam Andrim visvairāk darba top tieši palīdzot audzēkņiem novērst kļūdas. To viņš nedara vis bērnu, bet pats savā darbā. Viņš var salīdzināt savu darbu, salīdzināt manu darbu, un viņam tas tā attīstība ir daudz straujāk nekā, ka tikai šīms mājās uzdos uztaisīt, tagad ir gleznojuma aplikācija. Darbs Vikaiņa pavadībā tiek novests no sākuma līdz galam nedēļas laikā. Ar laiku, kad jūtu vairāk viņus aprodu, viņi ļoti ātri uztaisās. Un tas ir tas kritērijs, kas man nepatīk pie ar krāsu gleznošanas. Jo, teiksim, sajaukt šo laukumiņu, krāsus, paleti uzkrāsot ir 50 reizes ātrāk. Tātad es to bildu varētu uztaisīt ātrāk, bet es gribu tur strādāt ar viņu, es gribu domāt kaut ko galvā. Lai arī pašdarbnieka sirdī tuvākā ir mailārta mākslas kustība, ikdienā viņš grafiski strādā ar lodīšu pilspalvām, bet tik pa brīdim izaicina sevi kaut kam jaunam, vienlaikus domājot arī par draudzīgumu videi. Šeit man tā pievienotā grūtība, ja nevis pievienotā vērtība, pievienotā grūtība, kad es taisīšu avīzēm šo. Bet man arī ēnas būs jāliek ar tumšiem burtiņam, jo avīze sadzeltēs, paliks dzeltena. Bet ja es viņa te sākšu ēnas likt no žurnāliem, tur būs tas uzlīmētais paliks balts, avīze paliks dzeltena pēc laika. Tā kā man šis viss būs jāiztais ar avīzēm. Interesantāk strādāt. Vikainis pierāda, ka mākslas aktivitātes var būt arī ļoti atraktīvas un saistošas. Ja uzdevums ir lineārais zīmējums, skolnieks to var nevien grafiski uzzīmēt, bet arī izlocīt no drāts, ieskrāpēt ledū, ar ūdeni uzzīmēt uz asfalta, izmantot kafijas atlikumus vai atliet ģipsī. Sanita Liepiņa, Elīze Paula Vegdene, Terēze Matisone, TV9 pakalni.